Meitenes, man ir ļoti priecīgas ziņas jums. Es šorīt runāju ar Džonsonu ģimeni. Viņi mūs adaptēs. Skatās, ka viņi to ļoti gribētu, jā? Kas ir mamma? Viņa zina? Tas, ka viņas māte ir cietumā, nenozīmē, ka viņai nenosnāk jā. Anastasija! Hello, mami. Hello, sweetie. Welcome to Latvia. We'll spend 3 weeks with you there. And then we'll all come back here. Tu gribēji man aizsūtīt uz Ameriku un nepateic, ka mamma mūs ir meklējusi. Es taču to nekādu nepiedošu, nekādu! Ko tu te dari? Mamma grib atgūt tiesības mums. Viņa ir darbs, dzīvoklis. Viņa ir gatava sākt jaunu dzīvi. Kroši, tu kāds nāk, ja? Tad tev jāpazūt pa logu. Saprat? Tur bija mamma un kaut kādi cilvēki. Viens ankuls man dedzināja kāju. Es tikai atceros, ka es kliedzu. Es nebija nekāds ankuls, tas bija tavs tēvs. Pasūt! Tava mamma. Viņa vienkārši sajauz to galvu un pazūt. Es esmu tavā pusē. Meite. Jūs zinu, ka taisies nebraukt uz Ameriku? Mēs mammai nekad neesam interesējušas. Amerikāņi tad pagāvēt. Tu viņus noslēdz galvenais, jā? Tāpēc pilns programmas. Klausies. Negribu nopelnīt? Kas jādara? Honest, no kurienes tu šito izrūpi? Ejam svinēt! No. Oh, you know what? Okay, honey, we don't do that here, okay? Man ir 13 gadu, un tie lenti neko nevar izdarīt. Hello, take me to America! Thank you.